Rādījumā arī Latvijas klausītāji, ir pusnakts, ir jaunais gads, un ar tevi ēterā esmu es, priesteris Pēteris Skudra. Un es Jākabs. Un arī Jākabs. Mēs šeit esam abi divi ēterā, katrs savā studijā, lai kopā ar tevi varētu svinēt jaungada svēto misi, svinot arī vissvētākās Jaunavas Marijas Dieva Mātes svētku dienu. Tā kā nevaram būt baznīcās, daudz kur baznīcās bija tradīcija lūgties tieši pusnaktī svētajā misē, taču šeit radio mēs to varam atļauties un dot tev iespēju piedalīties svētajā misē attālinātā veidā. Tāpēc tad sagatavo savu sirdi, lai pienestu Dievam savu pateicību par aizgājušo gadu un lūgtu svētību arī jaunajam gadam, svinētu arī un priecātos par māti Mariju, ko viņš mums ir devis visiem par māti. Un tad arī baznīca mums piedāvā atlaides tiem, kas dievbīgi lūdzas šo lūkšanu, Dievs, mēs tevi slavējam, kā mēs ar Jākabu varbūt neesam tie labākie dziedātāji, un diemžēl mūsu fonotēkā vēl nav atrodams šis dziedājums latviešu valodā, tad lūkšu Jākabam atskaņot šo dziedājumu latīniski. Tad svarīgi, ka mēs arī ar savu sirdi tad vēlamies pievienoties šai senajai himnai un slavēt Dievu un pateikties par visu, ko viņš mums ir devis. Te Deum laudamus, Te Dominum confitemum, Te Eternum Padrem omnis terra veneratum, Tiliones angeli, tibi celi et universi potestates, tibi cherubim et serafim, ince samini voce proclamant, Tu, Lord,
Salvum factorum tuum Domine, et benedicere eternitati tuae, et rege eos, et ex solle Singulos dies benedicimus te, et laudamus nomen tuum in seculum seculi. Dignare Domine die isto, Miserere nostri Domine, miserere nostri. Fiat misericordia tua Domine super nos, quem amorus per animus in te. In te Domine spera. Es esmu sveicināta svētā māte, kas pasaulē devi valdnieku, kurš valda pār debesīm un zemi mūžu mūžos. Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Amen. Mūsu Kunga Jēzus Kristus žēlastība un Dieva mīlestība un svētā gara klātbūtne lai ir ar jums visiem. Kungs ir ar tevi. Iesākot šo pateicības svēto misiju un arī tad, lūdzot svētību mūsu turpmākajām gaitām, nožēlosim visus mūsu grēkus, ar kuriem esam apvainojuši Dievu, bijuši neuzticīgi viņa mīlestības aicinājumam, lai ar tīrām sirdīm varam pienest savu pateicības upuri un lūgt svētības. Es sadzīstos visvarenajam Dievam, un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, mana vaina, mana vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu vissvētāko jaunavu Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūgt par mani Kungu mūsu Dievu. Lai amžēlojas par mums visvarenais Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē. Amen. Kungs apžēlojies par mums. Kungs apžēlojies par mums. Kristu apžēlojies par mums. Kristu apžēlojies par mums. Kungs apžēlojies par mums. Kungs apžēlojies par mums. Gods Dievam augstumos un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Mēs tevi slavējam, teicam un pielūdzam, mēs tevi cildinām un tev pateicamies, jo liela ir tava godība, Kungs debesu karali, Dievs ir svarenais tēvs, Dievs vienpiedzimušais dēls, Jēzu Kristu. Tu, Kungs Dievs, Dieva jērs, tēva dēls, tu nes pasaules grēkus, apžālojies par mums. Tu nes pasaules grēkus, uzklausi mūsu lūkšanu. Tu sēdi pie tēva labās rokas, apžēlojies par mums. Vienīgi tu esi svēts, vienīgi tu esi kungs, tu visu augstākais kungs Jēzu Kristu, ar svēto garu, Dieva tēva godībā. Āmen. Lūksimies. Šo svēto misiju svinu par visiem Radio Marija klausītājiem, visiem Radio Marija brīvprātīgajiem labdariem, ziedotājiem, tiem, kuri klausās un atbalsta Radio Mariju. Visvarenais Dievs, tu ar vissvētās jaunavas Marijas Dieva mātes vidutājību esi devis pasaulē pestīšanas žēlastību,
Ļauj, lai mums palīdz viņa aizlūgumi, caur kuru esam saņēmuši mūžīgās dzīvības devēju mūsu kungu Jēzu Kristu, tavu dēlu, kas ar tevi dzīvo un valda svētā gara vienībā, Dievs visos mūžu mūžos. Āmen. Lasījums no skaitļu grāmatas. Kungs runāja uz Mozu sacīdams, saka Aronam un viņa dēliem, jums būs svētīt Izraēļa bērnus un viņiem sacīt, lai kungs tevi svētī un lai tevi sargā, lai kungs dara gaišu savu vaigu pār tevi un lai ir tevi žēlīgs, lai kungs pārvērš tevi savu vaigu un lai dāvā tevi mieru. Tā viņi piesauks manu vārdu pār Izraēļa bērniem un es viņus svētīšu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Lai Dievs svētī visas tautas. Lai Dievs apžālojas par mums un mūsu svētī. Viņa vaigs par mums, lai gaiši atmirds. Lai viņa ceļš taptu zināms zemes virsū. Viņa pestīšana visām tautām. Lai Dievs svētī visas tautas. Tautas, lai priecājas un gavilē, jo ļaudīm tu tiesu spried taisnīgi un vadi tautas zemes virsū. Lai Dievs svētī visas tautas. Dievs, lai tevi svētī visas tautas, lai slavē tevi visas tautas, lai Dievs mūs svētī un visas zemes malas, lai viņa bīstas. Lai Dievs svētī visas tautas. Lasījums no svētā apustuļa Pāvila vēstules galatiešiem. Brāļi, kad piepildījās laiks, Dievs sūtīja savu dēlu, dzimušu no sievietes un pakļautu likumam, lai izpirktu tos, kas bija zem likuma varas, un lai mēs iegūtu dēlu tiesības. Tā kā jūs esat dēli, Dievs mūsu sirdī sūtīja sava dēla garu, kas saka, Abba, Tēvs, tātad tu vairs neesi kalps, bet dēls. Un ja dēls, tad caur Dievu arī mantinieks. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Alleluja. Alleluja, alleluja. Dievs ir daudzkārt runājis uz mūsu tēviem caur praviešiem. Beidzot šajās dienās, viņš ir runājis uz mums caur dēlu. Alleluja, alleluja, alleluja. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Lūkas. Gods Dievam. Tajā laikā ganis teikšus gāju uz Betlēmi un atrada Mariju, Jāzepu un Silē noguldītu bērnu. Viņu ieraudzījuši tie pastāstīja to, kas viņiem bija sacīts par šo bērnu. Un visi, kas dzirdēja, brīnījās par to, ko gani viņiem stāstīja. Bet Marija paturēja prātā visus šos vārdus, pārdomādama tos savā sirdī. Bet gani atgriezās atpakaļ teikdami un slavēdami Dievu par visu redzēto un dzirdēto, kā tas viņiem bija sludināts. Un kad 8 dienas bija pagājušas un bērns bija jāmgraiza, viņa nosauca vārdā Jēzus, kā to eņģelis bija teicis, vēl pirms viņa ieņemšanas mātes miesās. Tie ir svēto rakstu vārdi. Slava Kristum! Dārgie draugi, šodien iesākam jauno gadu. Tie arī aiz loga var dzirdēt, kā rīb raķetes un svinam arī lielus svētkus baznīcā Marijas Dieva Mātes svētkus. Un šie svētki baznīcā ir, tiksim tā, šī atziņa par Mariju kā Dieva Māti pastāv jau ļoti, ļoti sen. Nīkajas koncils, piedodiet, Efezas koncils 431. Gadā, daudz uzmanības pievērsa jautājumam par to, kas tad ir Jēzus. Bija cilvēki, kas uzskatīja, ka viņš ir Dievs, kas ir iemājojis cilvēkā, kurš jau ir iepriekš tā kā pastāvējis. Bija cilvēki, kas uzskatīja, ka Jēzus
bija Dievs, kas izskatījās kā cilvēks, tad bija jautājums par to, kas viņš ir, kāda ir viņa daba. Vai viņš ir cilvēks, kuru Dievs ir apveltījis ar īpašām dāvanām, vai viņš ir Dievs, kurš ir parādījies cilvēka izskatā. Bet tā pareizā atbilde mūsu ticība, kas izriet no svēto rakstu liecības un baznīcas tradīcijas, ir tā, ka Kristus ir reizē cilvēks un reizē Dievs. Tas ir tāds mūsu prātam neaptverama atziņa, kā tas var notikt, ka Dievs kļūst par cilvēku, ka viņš iemiesojās, ka viņš aug un attīstās mātes miesās, tāpat kā visi bērni, viņa sirds pukst vienā ritmā ar viņa mammas sirdi, viņš saņem uzturu no caur nabas saiti, tāpat kā visi bērni, viņš dzimst kā visi bērni, viņu baro ar krūti kā visus bērnus. Kā tas var notikt? To var tikai izskaidrot Dievs, tas pārsniedz mūsu saprašanu. Lūk, un ja mēs secinam to, ka Jēzus ir reizē Dievs un reizē cilvēks, tad sanāk, ka Marija, Jēzus māte, ir Dieva māte, jo viņa ir laidusi pasaulē Jēzu, kurš ir Dievs. Lūk, un jau kopš 5. Gadsimta, tad mēs baznīcā esam pieņēmuši šo atziņu, pirms vēl mēs paspējām sastrīdēties par daudzām citām lietām, baznīca bija vienota šajā jautājumā. Un arī šīs dienas liturģija mums parāda, ka kaut arī mēs svinam Marijas svētku dienu, viņa mums rāda uz Kristu. Jo šīs dienas lasījumi runā par šo jaundzimušo bērnu. Pirmajā lasījumā mēs varējām dzirdēt šo svētību, kuru Dievs pavēl sacīt Āronam un viņa dēliem. Tātad priesteri bija aicināti svētīt visu tautu, un viņi tad arī svētot tautu piesauca Dieva vārdu. Vēlāk gan aiz cieņas pret šo Dieva vārdu, kuru apzīmē šie četri burti, es esmu, kas esmu, tad viņi sāka lietot vārdu kungs, un tāpēc arī mums liturģijā ir saglabājušies vārds, lai kungs tevi svētī un lai tevi sargā, lai kungs dara gaišu savu vaigu pār tevi, lai kungs pievērš tev savu vaigu un dāvā tev mieru. Šis vārds, šis svētais Dieva vārds bija tāds vārds, kura priekšā jūdi krita uzreiz ceļos. Kā viņi izdzirdēja to vārdu, viņi uzreiz krita ceļos, un mēs evaņģēlijā šodien lasām to, ka Dievs mums atklāja savu vārdu no jauna, ka Jēzus, tad šis Betlēmes bērns, šis jaundzimušais bērns, kas ir reizē cilvēks un reizē Dievs, viņam tiek dots vārds. Tad, kad viņš tiek apgrēzīts 8. Dienā, arī šodien ir 8. Diena kopš Ziemassvētkiem, viņš tiek nosaukts vārdā Jēzus. Un šis ir jauns vārds, kuru Dievs mums atklāja, kā mēs viņu varam saukt, šis Ješo, kas nozīmē Dievs glābj. Un Dievs mūs glābj caur to, kā to paskaidro mums apustulis Pāvils vēstulē galatiešiem, ko mēs dzirdējām 2. Lasījumā, ka viņš mūs glābj caur to, ka viņš mūs padara par saviem brāļiem un māsām. Ka mēs neesam kalpi, ka mēs neesam kaut kur tālu no Dieva, bet Dievs mūs adoptē savā ģimenē. Mēs kļūstam par Dieva bērniem, mēs varam Dievu saukt par tēti. Arī šī tēvreize, ko mēs lūdzamies, ko Jēzus mums māca, viņš māca mūs uzrunāt Dievu kā kaut ko ļoti tuvu, personisku, reizē, protams, kā kaut ko tādu, ko mēs arī ļoti cienam, izjūtam tādu bijību, pietāti, bet kurš tāpat laikā mums ir ārkārtīgi tuvs, ārkārtīgi mīļš. Ja, tātad mēs esam padarīti par Dieva bērniem. Tā nav vienkārši tāda glābšana, ko Jēzus veic, kur es tevi te izglābu, tagad te ir tālāk pats, ja? Nē, es tevi pieņemu savā ģimenē, es tevi adoptēju savā ģimenē, tagad tu esi Dieva mantinieks. Iedomājies, ka kāds slavens cilvēks, varens cilvēks pasaulē tevi pieņemtu savā ģimenē un teiktu, tagad tu būsi mans mantinieks un viss, kas pieder man, pieder arī tev. Un tieši tas ir tas, ko Jēzus izdara ar mums.
kā tad notiek šī pestīšana, šī glābšana, un mēs kļūstam par Dieva ģimeni. Un tas arī ir tas, ko pāvests Francisks ļoti uzsvēra šajos Ziemassvētkos savos sprediķos, gan pusnakts misē, gan arī Ziemassvētku dienā, par to, ka Jēzus ir nācis mūs padarīt par Dieva bērniem, par brāļiem un māsām savā starpā. Un tāpēc ir pirmkārt svarīgi, ka mēs no Marijas mācāmies šo tādu kontemplatīvu attieksmi, ka Marija, kas paturēja visus šos vārdus savā prātā, pārdomādama tos savā sirdī, ka arī mēs šodien un uzsākot šo jauno gadu meklētu laiku, lai pārdomātu savā sirdī to, ko Dievs uz mani saka, kā viņš runā ar mani. Ka es protu apstāties savā ikdienā, lai vispār ieraudzītu tos veidus, kā Dievs uz mani runā, kā viņš man sevi atklāja. Lūgt šo žēlistību, lai Dievs man, lai es esmu spējīgs sadzirdēt to, kā viņš uz mani runā. Un tad to visu pārdomāt savā sirdī, ko man tas nozīmē, ka es esmu Dieva bērns. Ko man tas nozīmē, ka visi cilvēki man apkārt, visi radio klausītāji, visi tie, kas zvana uz ēteru, kas nāk šeit vadīt raidījumus, kas vada lūkšanas, kas strādā aizkadrā, ka viņi visi ir mani brāļi un māsas. Ko tas nozīmē man, ka mums visiem pieder tas, kas pieder Dievam, ka mēs esam viņa mantinieki. Un tad atbildes uz šiem jautājumiem mēs varam atrast tikai tad, ja mēs kādu brīdi apstājamies, lai meditētu, lai klausītos, lai kontemplētu šo svēto vārdu, kurš ir kļuvis miesa, kurš vēlas dzīvot mūsu vidū. Ja tad tā ir tā lieta, ko mēs varam mācīties no Marijas, kura vienmēr mums norāda uz Kristu, un kura tad arī mums rāda piemēru, kā sastapt Kristu savā dzīvē. Un tāpat arī šie gani, kas devās uz Betlēmes silīti, viņiem Dievs neparādās kaut kādā tur varenībā un spēkā, Dievs viņiem parādās parastā, nabadzīgā ģimenē, kurai pat nav savu māju. Tad arī mēs varam lūgt šo žēlistību, lai kā ganiem bija šis eņģelis, kas viņiem pasludina šo vēsti, lai arī tad mums Dievs atklātos pavisam vienkāršos un ikdienišķos veidus, kā viņš vēlas atklāties mums mūsu dzīvē. Varbūt tajos veidos, kādos mēs to nemaz negaidam. Un atkal tad, lai mēs esam ar šo skatienu kā Marija, kas ir gata, kas visu patur savā sirdī, kas to pārdomā. Un kā šie gani, kas ir nomodā un kas ir gatavi uzreiz steigties tur, kur eņģelis viņam norāda, lūk, tur jūs sastapsiet Dievu. Un steigties arī uz to vietu, kas man var likties pilnīgi absurda, kas man var likties, ka tur jau nekāds Dievam tur sakars starp maniem traukiem izlietnē vai kāds sakars Dievam ar manu darbu vai ar to Zoom sapulci, kas man atkal rītā ir paredzēta ar maniem draugiem, jo mēs nevaram satikties, bet tieši tur viņš vēlas sastapt tevi, klausītāji. Tāpēc mēs varam tad svinot šos svētkus, uzlūkot Mariju, uzlūkot šos ganus un mācīties saskatīt Dievu savā ikdienā. Meklēt laiku, lai pārdomātu to, ko viņš mums saka, lai sadzirdētu tos veidus, kā viņš uz mums runā. Un tad visbeidzot arī, lai kā gani, tad, kad mēs esam sastapuši Kristu savā dzīvē, steigtos viņu sludināt citiem. Mēs steigtos un dalītos ar visu to, ko mēs redzējām un dzirdējām. Mūsu ticība nav tikai kaut kāda intelektuāla filozofēšana. Mūsu ticība ir satikšanās ar Kristu, ar Dievu, kurš ienāk manā dzīvē, un kurš vēlas mani padarīt par savu bērnu. Un tad arī, lai šis prieks ir, lai mēs arī kļūstam kā tādi gaismas nesēji pasaulē, kas nes arī citiem šo prieku par Dievu, kas vēlas ienākt katra cilvēka dzīvē. Un iemācoties saskatīt manā dzīvē, kā Dievs nāk pie manis, es tad arī spēju iedvesmot otru, paraudzīties uz to, kā Dievs mājo viņa dzīvē starp visiem tiem pašiem traukiem, divāniem, ģimenes locekļiem, datoru, televizoru, visu pārējo, kas mums mājās ir, arī tavā dzīvē, tavā mājā, tur, kur tu šobrīd atrodies, Dievs ir kopā ar tevi.
Tagad tad aicinu apliecināt mūsu ticību. Es ticu uz vienu Dievu, visvareno Tēvu, debes un zemes, visu redzamo un neredzamo lietu radītāju. Es ticu uz vienu kungu Jēzu Kristu, vienpiedzimušo Dieva dēlu, pirms visiem mūžiem no Tēva dzemdinātu, Dievu no Dieva, gaismu no gaismas, patiesu Dievu no patiesa Dieva, dzemdinātu neradītu, būtībā līdzīgu Tēvam, un caur kuru viss ir radīts, un kurš mūsu dēļ un mūsu pestīšanas labā ir nācis no debesīm, iemiesojies caur svēto garu no jaunavas Marijas un tapis cilvēks. Krustāsies par mums Poncija Pilāta laikā, cietis un apbedīts, trešajā dienā augšām celies, kā pravietots rakstos, uzkāpis debesīs, sēž pie Tēva labās rokas, un atkal godībā atnāks tiesā dzīvos un mirušos, un viņa valdīšanai nebūs gala. Es ticu uz svēto garu, kungu un atdzīvinātāju, kas no Tēva un Dēla iziet, kas ar Tēvu un Dēlu tiek līdzīgi pielūgts un slavēts, kas ir runājis ar praviešiem. Es ticu uz vienu svētu, katolisku un apustulisku baznīcu. Es atzīstu vienu kristību grēku piedošanai, gaidu mirušo augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Slavēsim kungu jaunā gada pirmajā dienā, kad svinam jaunavas Marijas Dieva mātes svētkus. Vienosimies kopīgā lūgšanā. Slavēsim kungu. Dievs, kas nāci pasaulē kā cilvēks, svētī visus cilvēkus, uzsākot šo jauno gadu. Svētī savu baznīcu, svētī mūsu pāvestu Francisku un visus garīdzniekus. Svētī ikvienu savu bērnu. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Dzīvā Dieva dēls, tu pasargāji savu svēto māti no jebkāda grēka traipa. Dāvā arī mums spēku cīņā ar kārdinājumiem. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Kungs Jēzu, tevi sauc par miera princi. Mēs lūdzam, dāvā mieru mūsu valstī, mūsu kontinentam un visai pasaulē. Dāvā mieru mūsu sirdīm, kungs. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Gudrības un padoma, kungs, tavi vārdi un darbi aizvien palika ieslēgti tavās svētās mātes sirdī. Liec arī mums uzticēties tavam vārdam un dzīvot no taviem apsolījumiem. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Pasaules glābēji, tu vēlējies, lai Marija ir klātesoša tava krusta pakājē. Palīdz arī mums izturēt visos pārbaudījumos. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Jēzu, augšām cēlies kungs, kas valdi pie tēva labās rokas. Tu paaugstināji savu māti debesu godībā, kā debesu un zemes karalieni. Liec arī mums ilgoties pēc Dieva valstības. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Kungs Dievs, kas visu dari jaunu savā žēlstībā, mēs lūdzam svētī šo jauno gadu un dāvā mums savu klātbūtni katrā šī gada dienā. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Kungs visvarenais Dievs, kas atjauno spēku vājajiem un veselību slimajiem, uzlūko mūsu pasauli, ko ir satricinājusi COVID-19 pandēmija un apžēlojies par to, dziedini slimos, dod spēku tiem, kas viņiem kalpo un ar tavu svētību. Ļauj visai pasaulē iziet no šīs krīzes. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Dievs, dzīvības kungs, uzņem pie sevis debesu priekā mūsu mirušos brāļus un māsas. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Kungs Dievs, mēs tev uzticam arī visus Radio Marija Latvija klausītājus, visus ziedotājus, visus atbalstītājus, brīvprātīgos darbiniekus, gan šeit Latvijā, gan visā pasaulē. Kungs, svētīgi vienu, kurš jebkad ir ieslēdzis Radio Mariju un kurš vēl ieslēgs Radio Marija, uzklausi visu šo cilvēku lūkšanas, pieņem viņu pateicības un svētī viņu šajā jaunajā gadā.
Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Vissvētākās jaunavas Marijas Dieva mātes svētkos mēs tevi lūdzam, Kungs, palīdzi mums ikdienas izpildīt tavu gribu un tā tuvoties debesu godībai caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Mēs slavējam tevi, Dievs, visas pasaules valdniek, jo no tavas devības esam saņēmuši maizi, ko te upurējam, šo zemes un cilvēku darba augli, kas kļūs mums par dzīvības maizi. Lai Dievs ir mūžam slavēts. Mēs slavējam tevi, Dievs, visas pasaules valdniek, jo no tavas devības esam saņēmuši vīnu, ko te upurējam, šo vīna koka un cilvēku darba augli, kas kļūs mums par garīgo dzērienu. Lai Dievs ir mūžam slavēts. Kungs, Dievs, uzņem mūs, kas nākam pie tevis pazemības garā un satriektām sirdīm lūgdami, lai šodien mūsu upuris tev ir patīkams. Mazgām, Dievs, tie ir mūs. Lūdzieties, brāļi un māsas, lai Dievs ir svarenais tēvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Kungs pieņem šo upuri par godu un slavu savam vārdam, par labu mums un visai viņa svētajai baznīcai. Kungs Dievs, ar Tavu iedvesmu un palīdzību tiek darīts viss labais. Ļauj mums, kas Tavā žēlastībā esam uzsākuši kristīgo dzīvi, pilnā mērā iemantot Tavu labvēlību caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar Tevi. Uz augšu sirdis. Mūsu sirdis ir pie Kunga. Pateiksimies Kungam mūsu Dievam. Tas ir labi un taisnīgi. Patiesi tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi, ka Tev debesu Tēvs ir svarenais mūžīgais Dievs, mēs pateicamies vienmēr un visur. Un vissvētās vienmēr jaunavas Marijas svētkos Tevi cildinām, teicam un slavējam, jo viņa, ieņēmusi no svētā gara un saglabājot jaunavības godu, dāvāja pasaulē mūžīgo gaismu Tavu vienzimušo dēlu mūsu Kungu Jēzu Kristu. Viņā Tavu majestāti pielūdz eņģeļu pulki, kas Tavā priekšā debesīs gavilē. Ļauj, Kungs, arī mūsu balsīm priecīgi skanēt kopā ar viņiem, slavējot Tevi. Svēts ir Kungs, debesu pulku Dievs, debesu un zeme ir Tavas godības pilna, Hosanna augstumos, svētīgs, kas nāk Kunga vārdā, Hosanna augstumos. Tevi visžēlīgais Tēvs mēs pazemīgi lūdzam caur Jēzu Kristu, Tavu dēlu, mūsu Kungu, pieņem un svētī šīs dāvanas šo svēto tīru upuri. Mēs Tev upurējam to vispirms par Tavu svēto katolisko baznīcu, dāvātai mieru, sargā to un vieno, valdi pār to visā pasaulē līdz ar savu kalpu mūsu pāvestu Francisku un mūsu bīskapu Zbigņevu, kā arī visiem, kas apliecina īsto katolisko un apustulisko ticību. Atceries, Kungs, savus ļaudis. Varam nest Dieva priekšā visus tos savus tuvos un mīļos. Piemini arī visus klātesošos, kuru ticība Tev ir pazīstama un dievbijība zināma, par kuriem mēs Tev upurējam un kas arī paši Tev sniedz šo slavas upuri par sevi un visiem savējiem, meklējot atpestīšanu savām dvēselēm, cerībā uz glābiņu un aizsardzību viņi nāk ar savām lūkšanām pie Tevis, mūžīgā dzīvā un patiesā Dieva. Vienoti ar visu baznīcu mēs svinam šo svēto dienu, kurā vissvētās Marijas bezvainīgā jaunavība šai pasaulē dāvāja pestītāju. Un reizē godinām Tavus svētos, vispirms pieminot slavējamo mūžam jaunavu Mariju, Dieva mūsu Kunga Jēzus Kristus māti, kā arī svēto Jāzepu jaunavas Marijas līgavaini,
tavus svētos apustuļus un mocekļus Pēteri un Pāvilu, Andreju, Jēkabu, Jāni, Tomu, Jēkabu, Filipu, Bartolomeju, Mateju, Sīmeni un Tadeju, Līnu, Kletu, Klementu, Sikstu, Kornēliju, Cipriānu, Laurenciju, Hrizogonu, Jāni un Pāvilu, Kozmu un Damiānu un visus tavus svētos. Viņu nopelnu un aizlūgumu dēļ sniedz mums vienmēr savu palīdzību un sargā mūs. Mēs tevi lūdzam, kungs, pieņem ar labvēlību šo upura dāvanu no mums taviem kalpiem un no visas tavas saimes. Vadi mūsu dienas savā mierā, pasargā mūs no mūžīgās pazušanas un pieskaiti savu izredzēto pulkam. Mēs tevi lūdzam, Dievs, svētī un pieņem šo upura dāvanu. Padari to pilnīgu un sev patīkamu, lai tā mums tāptu par tava mīļā dēla mūsu kunga Jēzus Kristus miesu un asinīm. Savu ciešanu priekšvakarā viņš ņēma maizi savās svētajās un cienījamās rokās un pacēlis acis uz debesīm, uz tevi, Dievu, savu visvareno tēvu, tev pateikdamies svētīja, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Tāpat pēc vakariņā viņš ņēma arī šo cildi no biķeri savās svētajās un cienījamās rokās un vēlreiz tev pateikdamies svētī un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Lūk, ticības noslēpums. Mēs vēstīsim par tavu nāvi, kungs, un liecināsim par tavu augšām celšanos, līdz pat tavai atnākšanai. Tāpēc, kungs, mēs tavi kalpi, kā arī tava svētā tauta, pieminot Kristus tava dēla mūsu kunga svētīgās ciešanas, kā arī augšām celšanos no miroņiem un godības pilnu uzkāpšanu debesīs, sniedzam tavai godājumai majestātē no tavām dāvanām tīru, svētu un neaptreipītu upuri, mūžīgās dzīves svēto maizi un mūžīgās atpestīšanas biķeri. Uzlūko to žālsirdīgi un labvēlīgi un pieņem, kā esi labprāt pieņēmis sava kalpa taisnīgā Ābela dāvanas, mūsu patriarha Abrahama upuri un to svēto upuri neaptreipīto dāvanu, ko tev sniedza tavs augstais priesteris Melhizedeks. Dziļā pazemībā mēs tevi lūdzam, visvarenais Dievs, liec savam svētajam eņģelim aiznes šo upuri uz tava debesu altāra, tavas dievišķās majestātes priekšā, lai mēs visi, kas pie altāra pieņemsim tava dēla svēto miesu un asinis, no debesīm saņem tik vienu žēlastību un svētību. Atceries, kungs, arī savus ļaudis, kas ar ticības zīmi pirms mums ir aizgājuši un atdusa smierā. Varam nest Dieva priekšā visus mūsu mūžību aizgājušos. Kungs, mēs tevi lūdzam viņiem un visiem, kas atdusas Kristu, ļauj ieiet iepriecinājuma gaismas un miera valstībā. Arī mums grēciniekiem, taviem kalpiem, kas ceram uz tavu lielo žālsirdību, lai ar ļauds būt kopā ar taviem svētajiem apustuļiem un mocekļiem, ar Jāni, Stefanu, Matīsu, Barnabu, Ignāciju, Aleksandru, Marcelīnu, Pēteri, Felicitu, Perpetuju, Agati, Lūciju, Agnesi, Cecīliju, Anastāsiju un ar visiem taviem svētajiem. Mēs tevi lūdzam uzņem mūsu viņu sadraudzībā nevis mūsu nopelnu, bet tava žālsirdības dēļ. Caur Jēzu Kristu, mūsu kungu, caur kuru visas šīs dāvanas tu vienmēr radi, dzīvini, dari svētas un sniedz mums. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, tev Dievam visvarenajam tēvam, svētā gara vienībā ir viss gods un slava visos mūžu mūžos. Āmen.
Paklausot pestītāja vārdiem un viņa dievišķo likumu pildot, mēs ar paļāvību sakām. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Atpestī mūsu kungs no visa ļaunā, dod lūdzam mieru mūsu dienās, lai ar tavu žēlastību mēs būtu pasargāti no katras nelaimes un grēka. Drošā cerībā gaidot atnākam mūsu pestītāju kungu Jēzu Kristu. Jo tev pieder valstība, tev gods un vara mūžīgi. Kungs Jēzu Kristu, kas esi sacījis saviem apustuļiem, es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Raugies nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību. Un stiprini visā kristīgos saimēs savu mieru un vienību. Mēs tevi lūdzam, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Āmen. Lai Dieva miers ir ar jums vienmēr. Dieva miers lai ir ar tevi. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, dāvā mums mieru. Jēzu Kristu dzīvā Dieva dēls, kas pildot tēva gribu svētā gara spēkā ar savu nāvi izglābi mūsu jaunai dzīvei, atbrīvo mani ar savu visvēto miesu un asinīm no visiem maniem grēkiem un no visa ļauna. Liec man vienmēr turēties pie taviem baušļiem un neļauj man nekad no tevi šķirties. Lūk, Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, svētīgi ir tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, ka tu nāktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana dvēsele kļūs vesela. Jēzus Kristus vakar un šodien, tas pats arī uz mūžiem. Mans Jēzu, es ticu, ka tu esi klātesošs vissvētākajā sakramentā. Es tevi mīlu vairāk par visu, un es vēlos uzņemt tevi savā dvēselē. Tā kā pat laban man nav iespējams tevi pieņemt sakramentālā veidā, ienāc manā sirdī garīgi. Es vēlos būt pilnībā vienots ar tevi. Nekad nepieļauj, ka mani no tevis kaut kas varētu šķirt.
Lūksimies. Ar prieku pieņēmuši svēto komuniju mēs lūdzam, dari, kungs, lai tā palīdz sasniegt mūžīgo dzīvi mums, taviem ļaudīm, kam ir prieks godināt vissvēto jaunavu Mariju, tava dēla un baznīcas māti, caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Darī, pieņemiet Dieva svētību. Dievs ik viena labuma sākums un avots, lai jums dāvā savu žēlastību, piešķir bagātīgi debesu svētību un visu nākamo gadu sargā jūs veselus un neskartus. Āmen. Lai viņš sargā jūs jūsu ticības skaidrību, dāvā jums nešaubīgu cerību un uztur jūsos svētu, izturīgu un pacietīgu mīlestību. Āmen. Āmen. Lai viņš vada savā mierā jūsu dienas un gaitas, uzklausa tagad un vienmēr jūsu lūkšanas, un laimīgi jūs aizvada mūžīgajā dzīvē. Āmen. Lai svētī jūs visvarenais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Dieva žēlastība, lai jūs pavada. Pateicība Dievam. Dargie klausītāji, paldies jums par kopīgo lūkšanu. Paldies, ka esat kopā ar Radio Marija. Paldies, ka esat uzturējuši Radio Mariju šogad un droši vien arī daudzi no jums ir apņēmušies turpināt kalpot kā brīvprātīgie Radio Marija arī 2021. Gadā. Varbūt kāds no jums šogad saņems no Dieva aicinājumu pievienoties Radio Marija brīvprātīgo pulkam. Arī ceru, ka turpināsiet atbalstīt Radio Mariju ar savām finansēm. Lai tas var turpināt skanēt, lai tas var turpināt veikt savu misiju, būt kā šie gani, kas ļauj piedzīvot Kristus klātbūtni savā dzīvē un kas arī steidzās tad pastāstīt citiem par to, ko ir redzējuši un dzirdējuši, ka ik viens, kas ieslēdz radio mašīnā, mājās, nejauši kaut kur slēdzot radio, varētu piedzīvot to Dieva klātbūtni, ka Dievs vēlas būt kopā ar ikvienu cilvēku un tagad tad mīsas noslēgumā lūkšu Jākabam nolasīt pāvesta Franciska vai arī Eiropas bīskapu lūkšanu par pandēmijas drīzu izbeigšanos. Un pēc tam atskaņosim dziedājumu Nāc svētais gars Dievs radītāji. Akal mūsu fonotēkā vēl patrēj šis dziedājums nav pieejams latviešu valodā, bet varēsim klausīties to latīņu valodā un atkal mēs varam pievienot savas sirdis šim dziedājumam, pat ja mēs to nesaprotam, tomēr piesaukt svēto garu, lūgt svētā gara vadību šajā jaunajā gadā, arī tādā veidā nopelnīt atlaides. Pāvesta Franciska lūkšana. Ak, Marija, tu mūsu ceļā vienmēr atspīdi kā pestīšanas un cerības zīme. Mēs uzticam tev slimnieku veselību, kas pie krūsta vienojies sāpēs ar Jēzu, saglabājot stipru savu ticību. Tu romiešu tautas glābēji, zini, kas mums ir vajadzīgs, un mēs esam droši, ka tu par to pagādāsi, lai pēc šī pārbaudījuma, tāpat kā Galilejas Kānā, varētu atkal atgriezties prieks un līksmība. Palīdz mums, dievišķās mīlestības māte, pieskaņoties tēva gribai, un darīt visu, ko mums teiks Jēzus, kurš uzņēmās uz sevis mūsu ciešanas un sāpes, lai caur krūstu ieviestu mūsu augšām celšanās priekā. Āmen. Mēs tavā aizsardzībā meklējam patvērumu, svētā Dieva māte. Mēs piedzīvojam pārbaudījumu, nenecina mūsu lūkšanas, bet atbrīvo mūsu no visām briesmām. Ak godības pilnā un svētītā jaunava. Thank you.
Spēlē.